Re, viss ēters ir te! Jaunais Rīgas teātris skatītāju prātus šobrīd mierina un cenšas izklaidēt ar dramaturģis Justīnas Kļavas gotisko komēdiju par notikumiem kādā senā muižā. 10 iemesli apciemot kauci – Gata Šmita režijā. Tas tika veidots kā viens no diplomu darbiem priekš jauniem aktieriem. To tu sanāc tā vai citādi stāsts par jaunu paudzi un par viņas ienākšanu dzīvē un teātrī. Kas būtu tās materiāls, kas ļautu izspēlēties jaunajiem aktieriem? Tas ir samērā grūts uzdevums, un tur ir ekstremāla aktiera spēle. Spēlēt ir milzīgs prieks, tāpēc, ka Justīna Kļava ir uzrakstījusi tik interesantu un krāšņu lugu, ka, piemēram, kad es viņu izlasīju, man bija milzīga vēlme, kaut varētu Latvijā kādā muižā sastapt tādus cilvēkus un tādus notikumus. Ir sevišķi tagad, ņemot vērā visu pasaules nemieru, es ļoti ceru, ka šī izrāde ļaus skatītājiem vismaz uz 3 stundām tā teikt, atslēgties un nelasīt ziņas. Tas traģikomiskais žandrs ir ļoti atbilstošim stāvoklim. Tas vairs nekas nav normāli. Un arī šeit nekas nav normāli kaucē. Izrāde, nē, protams, ka tas radās pirms šausmīgajiem notikumiem viss. Kaut kā sakrita beigās, kaut kā tā ir daudz sirsnīgāk un daudz sirdsāpīgāk to spēlēt tagad. 3,5 stundu garo izrādi situācija komēdija ar kriminālu izmeklēšanas elementiem, kur tālā nostūrī kaucē ierodas žurnālists, lai uzrakstītu pasūtījumu rakstu par ievērojamām turisma vietām, un kādos notikumos, intrigās un noslēpumos pamazām tiek ierauts. Skatītāji to uztver dažādi. Sen nebija krimīts redzēts, tas bija ļoti patīkami, jo tas kriminālais žanrs kaut kā aizmirsies. Un tāds izklaidējošs gabals. Lika domāt par paralēliem, par to, kas notiek šobrīd pasaulē. Es domāju, ka ļoti mūsdienīga loga, un es domāju, ka jauniešiem viņi ļoti patīk. Pirmizrāda vērojā Anete Lesīte un Edgars Bita no Latvijas televīzijas.